Tā ir tā īstā vieta, ka te ir tas punkts, kur tai vietai ir jābūt. Un tad jau dažādu ļoti, ļoti daudz iesaistītu cilvēku sastāvā nonācām līdz tam, kā tas tehniski izskatīsies. Un galvenie simboli, kam noteikti bija jābūt Patriotu laukumā, bija karoga masts, kurā caur gadu plīvot valsts karogam. Un otrs bija ugunskura vieta, kas ir modernāk mums tapusi kā liels cilindrs, kā muta, kas ir gan kā siltums, kā gaisma, kā vienojošais faktors. Un tas viss ielicis, tad ir trīs apļos, kas ir dzīvība, saule, siltums un visas pārējās lietas. Un tad jau ir Jāņa Piete, mākslinieca Lena Kažoka, kas atkal ir ieguldījusi grandiozu darbu, lai izveidotu visu šīs burvīgās mozīkas, kas lieliski papildina to visu. Brīnišķīgi dāma, kas stāvēja visu Kristapa Runas laiku, tai pat arī blakus, un kurai es arī noteikti vēlos dot vārdu, ir mūsu Olēnes novada domes priekšsēdētāja pirmā vietniece Inta Purviņa. Labdien, cienījamie Jāņu pieši un visi viesi! Šodien Olēnes novada domas un novada pašvaldības vārdā. Es no sirds sveicu jūs visus šajā skaistajā pasākumā un šajā dienā, kas ir veltīta tieši jums. Mēs lepojamies ar ikvienu novada iedzīvotāju, ar ikvienu Jāņu Pieti un ļoti priecājamies par aktīvajiem cilvēkiem, kas rūpējās par savu apkārtējo vidi un cenšas to labiekārtot, sakārtot, lai uzlabotu gan savu, gan arī sava kaimiņa dzīves kvalitāti. Mēs Olēnes novada pašvaldībā un domē atbalstam jebkuru iniciatīvu un cenšamies izdomāt un palīdzēt ar finanšu līdzekļiem atbalstīt visas aktivitātes, kas palīdz ikdienas dzīvi uzlabot. Un jums šajā ziņā ir arī paveicies, ka ne tik vieni jūs esiet paši aktīvi iedzīvotāji, bet jūsu vidū ir arī pašvaldības darbinieki, mūsu Kristaps Kauliņš, kas strādā pašvaldībā, un Dace Zaldāte, kur var sniegt ikdienā arī palīdzīgu roku un mācīt, kā jāraksta projekti, lai varētu dabūt līdzfinansējumu un dabūt naudiņu, lai varētu kaut ko uzbūvēt. Tāpēc ļoti liels prieks, ka šodien mēs esam jau pie rezultāta tikuši un varam priecāties visi kopā un atklāt šo Patriotu laukumu. Paldies visiem! Man tiešām ir liels prieks jūs redzēt šeit tik kuplā skaitā. Man Kristīna šodien prasīja, kāda ir bijusi cilvēku ažiotāža, tā kā kāds būs vai nebūs. Un tad es teicu, ka pirmo gadu es pirms katra pasākuma domāju, ka būšu es, mans vīrs un daži piespiestie draugi. Nu, es jau tā kā sāku paļauties uz to, kad jūs esat ieinteresēti, jums interesē, kas šeit notiek un esat gatavi līdzdarboties. Tāpēc es teicu, ka cilvēki būs. Un es zinu, ka vakarā būs vēl vairāk, jo man rakstīja, ka tik agri nevar, bet visiem piemērot laiku nevar atrast. Par mani runājot un to manu lomu, man liekas, es šajā projektā bija tas galvenais rājējs, bīkstītājs, teicējs, ka bet termiņš jau spiež, ir jādara, ir jāpabeidz, ir jāievēro noteikumi, priekšraksti un tā tālāk, un visiem uzdevam neskaidām ir daudz gudrus un netik gudrus jautājumus. Tāpēc es šodien gribu pateikt paldies visiem tiem, kas izturēja mani,